viegli nav nekad. Kurš rekords ir viegls? Dažādu viedokļu. Un šis ir tāds, nu, absolūti lielākais un pašākais pasākums, ko es varu atcerēties. Lai izdodas visu. Viņam jāstrādā. Viens, divi, trīs! For the largest Rube Goldberg machine. Current record is not belonging to the USA anymore. The record is belonging to Latvia, Riga, Scandiweb, which